Labdien! Šajā video es pastāstīšu, kā savienot jaunu robotu ar iRobot Home aplikāciju telefonos ar iOS sistēmu. Vispirms ieinstalējam iRobot Home lietotni un izveidojam lietotāja kontu. Tieši šajā video parunāsim par iRobot Rumbu S9. Iesaku jums sagatavot Wi-Fi paroli. Parasti tā ir uzrakstīta uz Wi-Fi rūtera. No sākuma telefonā pārējam uz Wi-Fi iestatījumiem. Parasti Wi-Fi tīkls dalās divos veidos ar dažādu frekvenci – 2,4 GHz un 5 GHz. Labāk pieslēdzamies pie 2,4 GHz tīkla, jo tam ir tālāks darbības rādījums. Pārējam uz iRobot Home aplikāciju. Kā redzat, aplikācija piedāvā mums pievienot jaunu robotu. Izvēlamies Rumbu. Lai pievienotu Rumbu S9, izvēlamies trešo variantu. Svarīgs moments – robotam jāatrodas uz pašuzlādes mājas. Spiežam uzsākt darbu. Mūs sagaida ekrāns ar ieteikumiem, kā labāk novietot pašuzlādes māju. Novietojam robotu un pašuzlādes māju vietā, kur tie netraucēs, tur būs stiprs Wi-Fi signāls un robots bez šķēršļiem varēs izbraukt un atbraukt atpakaļ. Pašuzlādes māju liekam pie sienas. Tālāk mūs sagaida ekrāns ar jautājumu, vai mēs pieslēdzāmies pareizajam Wi-Fi tīklam. Iepriekš mēs to jau izdarījām, spiežam turpināt. Ierakstam Wi-Fi paroli. Tagad uz paša robota mums vajag uzspiest pogas, spot un home. Paturam tās 2 sekundes un atlaižam. Robots mums signalizē, ka ir pārgājis savienošanas režīmā. Liekam ķeksīti un spiežam turpināt. Robots ar mums sācis runāt. Tagad notiek pārbaude. Un robots ir veiksmīgi pieslēdzies. Spiežam turpināt. Dodam robotam vārdu. Aplikācija mūs pasveicina. Spiežam turpināt. Tagad aplikācija dod ieteikumus un informē lietotāju. Šķirstam tālāk. Un re, robots ir pieslēgts un mēs varam likt viņam strādāt. iRobot autorizētais servisa centrs Latvijā ir jūsu rīcībā. Zvaniet, rakstiet un sekojiet, jo robots, kurš ir lieliskā darba kārtībā, palīdzēs jums labāk. www.mansrobots.lv